Sveiki, Oskars. Jā, es šodien totāli nestāstīšu neko par GDPR, nestrauksties. Jā, es nedaudz pastāstīšu par tādām ikdienas lietām, ko mēs katrs varam darīt, lai pasargātu sevi no, no ļaundaru uzbrukumiem un aizsargātu sevi, savu kādus, varbūt, e-pastus, lietotāju profils un tā tālāk. Nu, pamēģināsim. Šajā vēl. Tā viņa? Vai tad droši vien ieslēgt? Ieslēgt. Oh, ok. Ok, tehniskā pauze. Ejiet uz piedu pogu un uzturēt. Ok, es kaut kā sākšu jau. Ok, sāksim kaut kā citādāk. Jā, īsumā. Vai varbūt... Vai var būt perfekts internets? Kas būtu perfekts internets jūsu izpratnē? Tas noteikti varētu būt kaut kas tāds ērts, kas super ērts varbūt. Nu, protams, arī drošs, jo mums drošība, mēs daudz ko runājam, arī šajā konferencē mēs daudz runājam par drošību. Kas varētu būt drošs un ērts, vai varētu būt drošs ērts internets? Nu, laikam skatoties šajā diagramā, tomēr diemžēl nē. Skarbā realitāte ir tāda, ka mēs vai nu varam dabūt ļoti ērtu internetu, vai ļoti drošu. Nu, mēģināsim atrast kaut kur vidusceļu šajā visā, jo diez vai mēs gribam izmantot tur paroles 30 simbolu garumā ar kaut kādiem tur četriem faktoriem autentificēties, varbūt pirkstu nospiedumiem, pieciem pirkstiem vienlaicīgi un tā tālāk. Tad tas mums vairs nebūs interesanti, nelietosim. Nu jā, nedaudz parunāsim par saturu, tad par mājaslapām, par viltus reklāmām, e-pastiem, paruļu drošību pieminēsim, nedaudz piedursimies lietu internetam, par datiem, datu drošību un apskatīsim dažus piemērus. Negluži vakar, bet... Nu jau aizvakar vai aizaizvakar es saņēmu WhatsAppā šādu interesantu paziņojumu. Man kā tādam IT entuziastam drošības bija interesanti, kas tas tāds īsti ir. Nu, izskatās aizdomīgi, bet piekritīsiet man, kas savukārt izskatās arī labi, ka tas saita, ko parasti kaut kādu aizdomīgu lietojumu, šoreiz ir izskatās pavisam adekvāti. Nike.com. Es neriskēju vērt vaļā to saiti, bet tā kā interese bija, pamēģināju atvērt internetā vaļā. Jā, tāda adrese tiešām eksistē, nike.com. Tālāk paskatāmies, ko mums saka meklētāji par šo. Nu, ierakstam to tekstu iekšā, nu, mums ir vairāk uzreiz rezultāti, kur apgalvo, ka tas ir tā kā... Nav īsta lapa, fakes, kāds mums mēģina apmānīt. Man joprojām ļoti interesanti, kā tas tā ir iespējams, ka tā adrese tajā šeit ir izskatās pareizi, bet joprojām aiziet kaut ko citu. Es vēlāk pamēģināju atvērt WhatsApp uz telefonu. Izrādās, ka viltnieki ļaundari ir paslēpuši ļoti viltīgi, tos mīkstinājums zīmes tajā pasvītrojuma līnijā. Tas man pašam bija jaunums, jo līdz šim es biju redzējis tur, kur nu tā ar aci var redzēt citus linkus, bet ok, šis bija interesanti, tāpēc es uzskatīju par pienākumu pastāstīt jums ar par to, ka šis varbūt tāds jaunais trends, ar ko jārēķinās. Par šo pašu tēmu ir arī daudzi citi linki,
viens, ko es esmu dzirdējis, ka ir tas īstā saite, tas nato.int, bet ir aktīvisti, kas ir pārsauku izveidojuši domēnu nato.in. Šā lapa vairs neeksistē, nemēģinat lūdzu. Bet arī mēģina noķert cilvēkus, kas uz to lapu apmeklē. Visbiežāk te varētu būt kaut kādi cilvēki, kas mēģina kaut kādus NATO lojālos cilvēkus atrast, kas ir ārpus NATO zonas. Un otrs domēns, kas ļoti interesants, ko arī, ja nemaldos vakar aizvakar, certa kolēģi pārsūtīja, ka tas arī tāds aizdomīgs domēns. Arī viens būstiņš samainīts, uz ātru acu izskatās pareizi. Nedaudz pameklējot internetā, mēs atrodam vēl daudzus tādus domēnus. Šeit mēs redzam, pietiek arī vienu buļtiņu nomainīt, un mums sanāk no domēna bankofamerica.com ļoti daudz dažādas versijas. Ko mēs no tā varam mācīties? Esam uzmanīgi, varot vaļā saites. Šis domēns varbūt ir tāds ļoti uzskatāmi, ka tas nav īstais DNB saite, bet eksistē dažādi varianti, kā iepriekšējā minēja, arī šitie. Šeit, teiksim, kaut kāds bankas datus mēs ievedam iekšā, tas var būt vēl bīstamāk. Tā kā tā ir viena no lietām, no kā ir jāuzmanās. Tad vēl ļoti populārs bija arī savulaik šāda paskata lapa, kas arī noteikti nebija Svetbank lapa. Interesanti bija, ja nemeldos, pirms mēs nokļuvām līdz šim stāvoklim, lietotājiem tika aicināts ievadīt savu to lietotāju identifikātoru un arī paroli. Tā kā mēs ievedam iekšā un uzspiežam OK, mums paprasa sinhronizēt kodu karti, ko nu, daļa cilvēku uzskata, ka nu, ja prasa, tad jādara. Tas viss nav īsts un to nevajag darīt. Bankas nekad neprasīs jums kaut ko sinhronizēt, kaut ko iedot paroli, iedot kodu kalkulātoru vai tā tālāk. Nu jā, tas ir mans nesenais piedzīvojums. Tātad pa viltus reklāmām. Atkal es te ir stāsts par dažādām lapām, kas ir viltus. Ir pilnīgi normāla lapa šāda. Savukārt ir entuziasti, kas uztaisa līdzīgu lapu un samaksā interneta dažādiem meklētājiem vai sociālajiem tīkliem apzinātas reklāmas ar līdzīgām saitēm. Kas ir pilnīgi citi fake saiti. Tad arī no tā jāuzmanās. Pirmie divi ir nepareizi, pēdējais pareizais, jā. O, tad ir līdzīgi var gadīties arī, kā es minēju, ne tikai meklētājs, bet arī sociālajos tīklos. Šeit es pats esmu bijis liecinieks cilvēkam, kurš ir uzķēries uz šādas reklāmas sociālajā tīklā. Zieviet pēkšņi redz reklāmu ar brendīgajām somiņām 70% atlaida. Un āķis tajā visai tas, ka tā reklāma, atverot vaļā to lapu, izskatās normāls interneta veikals. Nianse, kad šī akcija ir pieejama līdz pusnaktī. Tātad, nu, ja mēs atveram, teiksim, to saiti vaļā 9:00 vakarā, tā akcija, kur mēs varam dabūt tās somiņas ar 70% atlaidi, ir aktīvas līdz pusnaktī, 3 stundas laika iepirkties. Nav laiks padomāt, nav laiks tur kaut ko saprast, kas un kā. Ātri apzinām draudzenes, saprotam, kuras somiņas mums vajag, kuras nevajag, saķeksējam visu katalogā. Kā redzam, tās atlaides tiešām tāds ievērojums, tur no 70 uz 11 eiro un tā tālāk. Mēs atliekam to katalogu, tur parāda kopsumu, viss kārtībā, samaksājam. Kas notiek beigās? Beigās mums automātiski redirektē uz pirmo lapu apakaļ. Nepaprasa adresi, nepaprasa neko. Vienkārši aiziet apakaļ uz pirmo lapu, it kā nekas nebūtu noticis. Sliktā ziņa, ka tā adrese, augšā minētais tā saite, nav īsta, nav nekāda sakara ar to brendu. Adrese nepaprasīja, viņiem principā neinteresē jūsu adresi, viņi neplāno neko jums piegādāt. Bet nauda, protams, ir noskaitīta. Kāpēc šāda reklāma vispār ir Facebookā? Droši vien tāpēc, ka tā reklāmas tik daudz Facebookam ir, ka viņi nespēja ar viņām visām tik galā un
kamēr kāds lietotājs nav noziņojis, ka tāda ir un viņa ir slikta, tā reklāma tur dažas stundas, varbūt dienu, vairāk mazāk atrodās. Nu, lūk. Tas būtu par viltus internetlapām. Tad par e-pastiem. Nezinu, kā tas nākas, vai tāpēc, ka man ir kaut kāda saistība ar datoriem un IT drošību, bet man visai bieži piemeklē adreses, kurās man kaut kādas jocīgas darbības, e-pasti, kurās man aicina darīt kādas jocīgas darbības. Piemēram, šis lūk, e-pasta konts gandrīz pārsniedzis glabāšanas limitu. Nepieciešams autentificēties, lai uzlabotu drošību un palielinātu limitu īsumā tā. Nu, tur saite pievienota uzreiz, uz kuri jāuzspiež un viss notiek. Nu, man tā ļoti interesēs tādā testa mašīnā. Es domāju, ka nu, jāpamēģina, kā tad es varu palielināt savu e-pastu. Uzspiež uz adreses un tiešām atverās webmail logins. Ne tas, kam tur bija jābūt, kas man ir, bet nu, okay, ir līdzīgs. Augšā tā adrese atkal, kā mēs redzam, protams, totāli nav saistībā ar mani, bet arī tas ok. Interesanti, ka ievedam jebko e-pasta adreses lauciņā un jebko paroles lauciņā, un mums sākās process. Tiek verificēts servers, lai ko tas arī nozīmētu. Kaut kāda autentifikācija notiek. Pārbaudu, vai mana adrese nav spam listē. Ok. Joprojām kaut kas notiek. Viss forši. Atkal viss aizvirās ciet un nekas tālāk nenotiek. Tātad man kā cilvēkam ļaundari mēģina pateikt, lūdzu, reku ievadījāt savu e-pasta lietotāju vārdu, e-pasta paroli, viss forši aizmirstats. Jūs esat izdarījis savu darbiņu. E-pasta kaste ir palielināta, e-pasta kaste ir uzlaboti drošības iestatī, viss forši. Kas patiesībā notiek? Patiesībā šajā brīdī ievadot e-pasta adresi un paroli iekšā, visticamāk viņi tiek saglabāti kaut kur ļaundariem zināmā datubāzē, kur viņi vēlāk varētu mēģināt to pašu e-pasta adresi un paroli izmantot dažādiem sociālajiem tīkliem, e-pastiem, jebkuriem citiem internetu saitiem, cerot, ka tā parola, ko es ievadīju, ir pareiza, un es to pašu e-pastu un parolu izmantoju arī citās vietās. Varbūt sociālais tīklos, varbūt e-pastā, varbūt kaut kādā eBayā, vēl kaut kur. Tas, ko mēs no šī atkal varam mācīties, skatāmies, kāda internetu saite augšā mums ir, vai tas ir kaut kas tāds, kas ir ar mums saistīts, vai nav. Ja nav, tad vienkārši varam vērciet un nelikties neziņas par to labu. Tad vēl viens interesants e-pasts, kas man nonāca manā redzeslokā. Arī nesen šogad saņēmu aprīlī e-pastu no Microsoft OneDrive. Konts ir out of date. Ok. Interesanti tas, ka man patiešām ir OneDrive konts. Es patiešām lasu šo e-pastu un skatos, kas tas tāds ir. Varbūt tas tiešām ir īsts, nevis fakes. Kas šeit ir aizdomīgs, jūsprāt? Ir kaut kas aizdomīgs? Nosūtītājs. Nosūtītājs. Kas tieši nosūtītājā? EU Microsoft, jā. Tieši tā. Tas nav Microsoft domēns uztaisīts tā, lai izskatās maksimāli līdzīgs. Atkal, man ļoti interesē tas pasākums, un es spiežu uz tās podziņas sign in to backup. Atverās vaļā, lapa tiešām izskatās ļoti līdzīgi Microsoftam. Es pārbaudīju apakšā šīs saites, strādā korekti, viņas iet tiešām uz Microsoft. Ja es spiežu šīs saites, viņas arī strādā korekti, tiešām aiziet uz Microsoft īsto OneDrive. Augšā ir pat uzlikts tas SSL certifikāts, kas mani arī pārsteidz, bet, protams, domēns ir tas, kas nodod, tas nav Microsoft domēns. Un tajā brīdī, ka mēs šeit ievedam kaut kādu paroli iekšā, tā parola atkal tiek saglabāta un pievākta ļaundariem. Un, lai es kā lietotājs nepamanītu to,
uzspiežot pogu sainīm, viņš man pat tiešām pārredirektē uz OneDrive īsto. Manā gadījumā, protams, viņš teica, ka paroli nav pareizi, jo es ievadīju nepareizi paroli. Bet, ja es ievadītu pareizi paroli, viņš savāktu manu paroli un momentāli aizsūtītu, ielogotu man iekšā īstajā OneDrive. Rezultātā es pat nemaz nepamanītu to, ka es esmu, tā teikt, apčakarēts. Nu jā, arī šitā var gadīties, un man patiesībā pārsteidz, ka šī laikam bija pirmais gadījums, ka es redzēju, ka tiešām tā lapa izskatās ļoti kvalitatīvi nostrādāt, kad varētu sajaukt ar īsto. Jebkurā gadījumā esam modri. Tālāk, vēl daži piemēri no Googles, lai kas tas arī būtu. Pārsvarā gadījumos šie e-pastos, ja ir pielikumi, tie varētu būt kaut kādi pielikumi, kuriem mēģina jums iedot to šifrēšanas vīrusu, kas pēdējā laikā, pēdējos gados ir populārs un nošifrē jūsu datus. Vai otrs ir iegūt kaut kādu informāciju, tai skaitā jūsu paroles. Nu jā, lūk, atkal ir piemērs, kur fakes e-pasts nosūtīts kļūdēs ar mēģi, lai kaut kādu pielikumu jūs pierunātu, jums atvērt vaļā pielikumu no sērijas, kā 2013. Gadā bija tas populārais vīrus, grauntažu vīrus, kur no sērijas bija, jums nav samaksāts rēķins, atverat pielikumu, apskatieties, kurš rēķins jums nav samaksāts. Un tad vēl pēdējā laikā ir interesants aktivitāte bijusi tā, ka nosūta spēcīgi izpēta uzņēmumu infrastruktūru, topoloģiju un tieši grāmatadim nosūta rēķinu no kādas augstākas vadošas personas, iespējams no personas, kas ir kaut kādā citā valstī atrodas, kaut kāds super priekšnieks vai kaut kas tāds. Ar uzdevumu lūdzu pārskaitīt kaut kādu lielu naudas summu uz kaut kādu kontu, kas ir pielikumā, bet ar uzsvaru, ka tas jādara ļoti steidzami, tā kā tagad tūlīt. Nu, protams, tie arī ir viltus gadījumi, ir bijuši gadījumi, ka tiešām cilvēki arī samaksā to summu, protams, nedabū atpakaļ. Jā, šis ir tas nodokļu vīrus, ko es jums stāstīju, kas bija savukārt 13-14. Gadā populārs, bet princips ļoti līdzīgs arī mūsdienās, nosūtam kaut kādu tekstu, kas ieinteresē pašu lietotāju, lai motivētu viņu atvērt vaļā e-pastu, to pielikumu. Jā, jā, tas pats par sūdzību par jums, jūsu grāmatvedības nodokļu dienestam, un kāds man taču interesē, par ko ir sūdzība par viņu. Vēl viens interesants piemērs. Šeit, man liekas, ļoti interesanti, kāpēc nu, tā normālā dzīves situācijā, lai kāds izmantotu failu apmaiņai dokumenti.su domēnu. Ziniet, kas ir SU domēns? Soviet Union tieši tā. Vēl kredītreformas piemērs, arī kredītreforma.su domēns. Viņi mēģina arī izveidot tā, lai tas izskatītos daudz maz ticami. Ja man būtu, teiksim, kaut kādas saistības ar Rīgas satiksmi, es varbūt pat apsvērtu, ka tas kaut kādā mērā attiecas uz mani. Šeit interesanti, ka šeit atkal ir izmantots mūsu pašu failiem.lv risinājums, kas varbūt to pasākumu padara nedaudz ticamāku. Bet, protams, visu caurvījās atkal tas piemērs, ka steidzami veikt apmaksu, nav laiks apdomāties, nav laiks saprast, kas ir kas. Varbūt nedaudz pieviļ arī gramatika, ja izmantots kaut kāds automatizētais variants. Un arī tas pats stāsts failiem LV ļoti ticams labs servis, bet tā kā viņiem to resursu ir, ko pie viņiem izvietot tik daudz, viņi nespēja varbūt tā uzreiz noreaģēt, ja kāds no failiem ir kaut kāds nepareizs. Nu jā, un ja gadās palaist to šifrēšanas vīrus, tad ir jāsamaksā kaut kāda daļa naudiņas kriptovalūtās, faili tiek sašifrēti. Vēl ir interesanti, ka, teiksim, var gadīties, ka pielikumā ir kaut kāds Word dokuments, kur mēs atveram normāli vaļā, un tas paziņojums ir apmēram tāds, no šeit ir super svarīga informācija,
bet jūs viņu nevarat redzēt, kamēr jūs neesat ieslēguši makrosus. Un, un tur ir instrukcija, kā ieslēgt tos makrosus. Augšā jānospiež tā dzeltenē, uz dzeltenās līnijas tā podziņa, enable content. To nekādā gadījumā nevajag darīt, jo tajā brīdī, kad jūs ieslēdzat makrosus, jūs principā palaižat vīrusu. Nu jā, vēl daži piemēri saistībā ar e-pastiem. Arī YouTube's vārdā no nepareizām adresēm tiek sūtīti paziņojumi ārā. Bail domāt, kas notiek, kad mēs uzspiežam to view messages pogu. Šis man tāds labs piemērs šķiet. Citadela bankas. Zinām, kas ir Citadela banka. Sūta e-pastu ar tekstu nepieciešams izmantot īpašu drošības programmatūru. Kas tā par programmatūru? Nezinu. Lai aizsargātu no hakeriem, bīstamu programmatūru iespējams instalēt datorā, noklikšņot uz saites. Saite mums ir citadela.lv beigās. Izskatās ticami. Ļoti viltīgi, kad starp www un citadela, nezinu, var vai nevar redzēt, ir nevis punktiņš, bet mīnus. Un atkal tas pats trīks, kad ļaundars mēģina jūs motivēt darīt visu uzreiz, neapdomājoties. No sērijas jums to nepieciešams izdarīt 48 stundu laikā. Vai arī jūsu kontus tiks bloķēts. Nu, neviens negrib, lai viņa kontus tiek bloķēts. Tik tālu par e-pastiem. Varbūt kādi jautājumi? Jautājumi pēc. Jā, lūdzu. Sekundīti, tur mikrofons ceļo. Jā, mums bija tas gadījums, kad atsūtīja Nīderlandes grāmatvērtēju no Latvijas uzņēmuma vadītājs, kad vai jūs varat atsūtīt, vai tu vari veikt maksājumu šodien, un viņa atbildēja, jā, protams, un tad atsūtīja to, ka jā, pārskaita 15 tūkstošus un tā. Un es gribēju zināt, nu, kur ir tā vieta, kur viņa izpēta tik sīki, konkrēti, kur ir tā grāmatveda, un ka e-pasts nāk tieši tās, nu, mūsu vadītājs ir tieši vārdu uz vārdu, un ko tādā situācijā darīt, un kur viņa vispār to informāciju dabū? Labs jautājums. Es godīgi savot nezinu atbildi. Es varētu tikai minēt, ka kaut kur, iespējams, grāmatvedis kaut kur atstājas sev e-pasts kaut kādā grāmatvežu pasākumā varētu būt. Vēl varētu būt, ka kāds ļaundaris ir iefiltrējies uzņēmuma infrastruktūrā. Vēl varētu būt, ka varbūt mājaslapā, uzņēmuma mājaslapā ir tā, nu, hierarhija aprakstīta, kurš ir vadītājs, kurš ir īpašnieks, kurš ir finanšu departamentu vadītājs un tā tālāk. Iespējams. Nu, katrā ziņā tas skaidrs, ka to nevar dabūt tā triviāli uzreiz hops un atrast. Tur ir patērēts laiks, lai to visu izpētītu un mēģinātu šaut uz labu laimi. Nu, reizēm tas sanā. Jā, par jūsu jautājumu tātad ir YouTube kompānija Cisco nopublicējusi vienu pamācošu video, kur ir ļoti skaisti parādīts, kā šāds uzbrukums tiek veidots, kā cilvēki veic kompānijas izpēti, iesaistot sociālos tīklus, rakstot, izpētot e-pastu struktūras un tā tālāk tā joprojām. Un tas patiesībā saucās CEO Fraud. Ok, paldies par komentāru. Es neesmu redzējis to video, iespējams, vajadzētu. Man arī ir jautājums, pēdējais slaids bija par to citadeli. Te var redzēt, ka e-pastu atsūtīja no konta drošība @citadela.lv. Jā. Mēs zinām, ka var nosūtīt no jebkura e-pasta. Kā var atšķirt, ka tas ir viltots e-pastu vai nav? Nu, ja, piemēram, viņš prasīs atvert kaut kādu failu, nu, nezinu, dokumentu pielikumā. Nu, idejiski apskatot e-pasta source, vai kā to varētu nosaukt latviski, kodu, pirmkodu varētu redzēt serveri, no kura ir izsūtīts pats e-pasts, bet es domāju, ka uz to nevajadzētu baigi paļauties, jo es ticu, ka ikdienas cilvēkam, kas strādā ar datoru, nav nedz laiks, lai es to nodarbotos un nedz baigā interesē. Tāpēc es domāju vairāk, kad mēs varam pieņemt to, ka sūtītājs var būt gan īsts, gan neīsts, vairāk fokusējamies uz to, kas ir tas saturs, ko viņš grib no manis. Vai tas sūtītājs grib, lai es kaut ko instalēju, vai viņš grib, lai es kaut ko maksāju.
tad tas varbūt kļūst aizdomīgi, tad mēs iedziļinamies tajā pasākumā. Ja sūtītājs vienkārši saka, o, jums tur rekur šitāds un tāds vajadzētu sarunāt tikšanos rītdien divos dienā, ok, tad mēs pieņemam, ka tā ir vienkārši tikšanās rītdien divos dienā. Nu, tā es laikam teiktu. Tā, tālāk, nedaudz par paroļu veidošanas principiem. Paroles ASV, kādas tiek izmantotas. Šeit ir pēdējie gadi sakopēti no Wikipēdijas, ko mēs dabūjam. Un ko mēs šeit redzam? Mēs redzam, ka nekas jau īsti nemainās. Tās visas paroles, kādas ir, tādas ir. Wikipēdijā ir iespējams arī redzēt, ja nemaldos, populārākās 50 paroles, bet viņas visi ir ļoti līdzīgas. Arī top 20 un top 30 nekas tur baigdrošas nav. Es nedaudz esmu izbrīnīts par to, kur ir tie saiti vispār, kur var piereģistrēties ar tādām parolēm, jo tā, man liekas, ja kurā sevis cienošā saitā viņš nemaz neļauj izmantot tik triviālas paroles. Bet, lai nu kā, tas, ko es ar šo gribēju teikt, ka šādas paroles nevajadzētu izmantot, un es ļoti ceru, ka to jūs nedarat, un ja darat, tad ir pēdējais laiks izdomāt kādas drošākas paroles. Arī šeit nekas diži labāks nav. Un pasīsimies, kas tad ir droša parola. Ja nemaldos ministru kabineta noteikumi, 442, ja nemaldos saucās viņi. Valsts iestādēm par parolēm saka, ka parolēm jābūt vismaz 9 simbolu garām, jāizmanto lielie buļti, mazie buļti, cipari un simboli. Privātām iestādēm nav tāda obligāta prasība, bet nu, tos 9 simbolus tomēr vajadzētu ievērot. Tas tāds varētu būt industrijas minimālais standarts. Tātad izvēlamies jebkuru pantiņu, dzejolīti, teikumu, vienalga kaut ko, kas mums ir vienmēr galvā. Paņemam kādu daļu no buļta, kādu daļu no vārda, pēc izvēles atkal dažiem tas ir pirmais buļts, dažiem pēdējais. Saliekam kaut ko kopā, sanāk it kā nejauša virkne, bet patiesībā nav nejauša, ko zinat vienīgi jūs. Pieliekam varbūt kādu identifikātoru. TV mūs varētu nozīmēt, varbūt tas ir Twitters, ja mūs kaut kāda cita portāla, nezinu, nosaukam e-pasts, e-mails, vēl visu kaut ko ieliekam pa vidu, lai viņas ir unikāls. Gadu varbūt, kurā tas ir ģenerēts, vai varbūt dzimšanas dienu jūsu. Jebkādu datumu, jebkādu ciparu, tā teikt. Vēlams, lai tas cipars arī mainās. Un atkarībā no jūsu tā resursa, kurā jūs izmantojat, pielietot tos speciālos simbolus nomainīt. Šis būtu tāds vienkāršais veids, kā to darīt, jo nu, izmantot vienu un to pašu paroli vairākās vietās vienlaicīgi nav īsti prāta darbs. Kāpēc? Tāpēc, ka, ja kāds tiek pie jūsu paroles, viņš attiecīgi tiek visās vietās, kur jūs esat reģistrējies. Jo visticamāk, jums ir viens e-pasts arī, kur jūs izmantojat un esat piereģistrējuši visur. Tātad ziepes ir diezgan liels. Bet neatkarīgi no tā, es tomēr rekomendētu nevis varbūt pašam mēģināt izdomāt kādas paroles un mēģināt viņus atcerēties galvā, bet izmantot paroļu pārvaldnieku. Internetā ir pieejami daudz dažādi tādi. Šis ir viens no viņiem iespējams populārākais. Doma pavisam vienkārša ir viena gara sarežģīta parole, kur jūs zinat, kuru jūs nerakstat uz lapiņām, kur atver vaļā šo programmu vai to failiņu, kurā iekšā ir jūsu visas pārējās paroles. Un tad visas pārējās paroles jūs vienkārši zin šī programma un pēc vajadzības jūs no viņas izkopējot ārā, tā teikt. Un ko jūs iegūstat? Jūs iegūstat to, ka katram resursam, kuru jūs izmantojat, ir sava parole, un neviens to nezin, un viņi ir unikāli. Un visbiežāk šī pati programma spēja arī piedāvāt paroles, kas ir tā kā automātiski ģenerētas, nevis saulīte 1, 2, 3, vai nākamreiz saulīte 1, 2, 3, 4. Bet ģenerētas paroles, kas ir arī, nu, nav uzlaužamas tik vienkārši. Tad par parolēm jālūdzu.
Piemēram, ieejot tajā pašā Android veikalā vai iOS veikalā, ir ļoti daudz šo te paroļu menedžeru pieejami. Sakiet lūdzu, kā var pārliecināties, ka tas ir īsts un nevis kāda vieta, kas kārtīja reizi phishingo manas iespējamās paroles? Nu, droši vien būs nepieciešams izdarīt kādu nelielu pētniecisko darbību, apstīties internetā, varbūt kaut kādas atsauksmes vai izpētīt to lapu, vai tā lapa ir īsta, vai tie cilvēki, kas ir izveidojuši to aplikāciju vakar un šodien piedāvā, vai tas jau kaut kas tāds, kas jau vairākus gadus ir pieejams. Jā, un runājot par ASV tām parolēm, pirms dažiem gadiem ASV Arizona štatā bija tiesas process pret kompāniju, kura bija savos drošības iestatījumos norādījusi, ka lietotājiem ir jāraksta iekšā parole ar lieliem burtiem, maziem burtiem, cipariem un noteikta garuma. Un tur bija tas lietotāja tiesība aizskarams par to, ka es pats neesmu tiesīgs izvēlēties, kādu paroli es vēlos. Ja, tā kā nesmējamies par 1, 2, 3, 4, 5, 6, diemžēl pie viņiem tas tā diemžēl ir. Ā, nu tad skaidrs, no kurienes nāk. Jo man liekas, ka teiksim, tajā pašā Gmailā nemaz nav iespējams uzlikt tādu triviālu paroli. Jā, dzīst, es pats neesmu mēģinājis, bet es tā gribētu domāt. Ok, jā, šeit ir interesanta lapa, kurā katrs var ierakstīt savu e-pasta adresi, un šī lapa parādīs jums, vai jūsu, vai kaut kur ir noplūdinātas. Vai kaut kur ir noplūdināta jūsu parole, e-pasta parole. Tā, izmēģināsim. Jā, ok. Nu jā, tātad iespējams ir ieiet iekšā šeit, un katram pašam varētu būt interesanti apskatīties, kāda info internetā ir ar manu e-pastu. Es pats ievadīju savu e-pastu adresi, man bija, ja nemaldos, trīs ieraksti, no 2012. Gada Dropbox un tā tālāk. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, ka to paroli, kur es tajā laikā izmantoju Dropboxā, tā ir noplūdusi un to pilnīgi noteikti nevajag izmantot. Ļaundari to var sasaistīt, precīzāk sev ir sasaistījuši ar manu e-pastu. Tā. Šeit ir vēl viena adrese. Arī visai līdzīgi darbojās, tikai ierakstot iekšā savu pastadresi. Man neizdevās saprast, no kurienes viņa nākusi, bet toties viņš parādīja pirmos divus simbolus parolei, kura ir bijusi saglabāta, noķerta. Kas arī ir interesanti, un turpat ir dažas Latvijas iestādēm paroles saglabājušās, bet arī var papētīt, kāds info ir par mani noplūdus, un iespējams tas arī motivēs mainīt paroles. Nu jā, nedaudz tālāk no parolēm, bet joprojām par drošību, tad, teiksim, darba vietā esot ļoti vērtīgi būtu atstājot darba vietu aizslēgt datoru, iet ar šīm maģiskajām divām pogām, Windows poga plus L, Windows lock, aizslēdzēt ciet dators, lai neviens cits neko nevar izdarīt. Tā, un par parolēm runājot, vērtīgi būtu varbūt apsvērt iespēju ieviest divfaktoru autentifikāciju. Interesanti, ka Google divfaktoru autentifikācija jau piedāvā 7 gadus, bet tikai 10% viņi ir ieslēgti. Savukārt divfaktoru autentifikācija nozīmē to, ka pat tad, ja ļaundaris ir dabūjis jūsu lietotāju vārdu un paroli, viņš netiks pie jūsu datiem, kamēr viņa tā iekārta, ar kuru ir sastaisīts jūsu konts, arī nebūs viņa rīcībā. Tad tas jau kļūst daudz sarežģītāk un arī drošāk. Un, kā mēs redzam, arī visi lielie portāli piedāvā divfaktoru autentifikāciju, eBay, PayPal, Twitter, Facebook, Gmail. Es esmu dzirdējis, kad arī inbox.lv piedāvā divfaktoru autentifikāciju. Tad pavisam īsi izskriesim cauri lietu internetam. Mūsdienās mums ir daudz dažādas iekārtas, ir telefoni,
interesanti, ka telefoniem par tām aplikācijām runājot, ir daudz dažādas aplikācijas, kas pilda vienu un to pašu uzdevumu. Piemērs par lukturīti. Lukturīts noderīga lieta telefonā, visiem, kam ir zipspuldes, patīk lukturīts paspīdināt, kur vajag, kad vajag. Interesanti, ka ir dažas luktura aplikācijas, kurām nepieciešams pieslēgties, iegūt jūsu Wi-Fi informāciju, iegūt jūsu zvanu informāciju, piekļūt jūsu fotogrāfijām un jūsu lokācijai. Kam tas vajadzīgs? Nemāku teikt, iespējams, kaut kāda informācija tiek apkopota un pēc tam kaut kur pārdot un nopubliskot iespējams. Savukārt ir aizsien cita lukturīša, kam ir tikai pašas minimālākās vajadzības, prasības pret sistēmu. Nu lūk, turpinot tālāk pa viedajām iekārtēm, mums ir arī viedie pulksteņi, viedie televizori, spuldzītes. Caur Wi-Fi var viņus pieslēgt pie iekšējā tīkla un tad caur aplikāciju tur mainīt krāsas, liekt iekšā, liekt ārā. eBayā viņus tāds var nopiet, ja nemaldos, $13 maksā. Nu jā, tad ir durvju slēdzenes ar NFC, iespējams atvērt ar telefonu. Bluetooth atslēgu trakeri. Šis man patīkās dārza laistāmā sistēma internetā, ja iekšā paskatās laika prognozes. Ja lietus nebūs tuvākajās dienās, tad mēs palaistam zālīti, ja pēc dažām stundām būs lietus, tad nemaz netērējam. Un, protams, arī teikana varam ieslēgt ar aplikāciju un vieda auto. Visas iepriekš minētās iekārtas ir kopīgas viņām ir tas, ka viņas viss ir pievienotas internetā. Tas ir no vienas puses, tas ir ērti lietotājiem, varbūt kaut kāds resursus varam ietaupīt. No otras puses tas ir liekas risks, jo savukārt, ja kaut kas ir pieslēgts pie interneta, tā tad no interneta teorētiski ir iespējams arī tik pie tās iekārtas. Un šeit lejā ir saite. Kādreiz varbūt varat internetā apskatīties. Tas jau vecs pasākums, tas ir 15. Gads, bet īsais stāsts par to, ka iespējams ļaundariem bija piekļūt pie, respektīvi šī mašīna ir pievienota pie interneta, lai navigācija atjaunot aktuālos datus, rādīt tur kaut sastrēgumus, kartes un tā tālāk. Un ļaundariem izdevās attālināt tik pie tās navigācijas mašīnas klāt, salauzt navigācijas aizsargmūri un tikt pie centrālā datora mašīnas. Kas savukārt ļāva tajā mašīnā, principā visu kaut ko kontrolēt attālināt. Tā skaitā ieslēgt, izslēgt motoru, bremzes, atslēgt stūri, grozīt un tā tālāk. Nu, izklausās baisajā. Ražotājs pēc tam izdeva ielāpu un tagad tas jautājums vairs nav tik aktuāls, bet stāsts par to, ka jebkas, kas ir pieslēgts pie interneta, var tikt uzlauzts. Nu jā, un tad pēdējais punkts – dati kā vērtība. Interesanta tāda atklāsme, hipotēze, ka New York Times vienā nedēļā nopublicē tikpat daudz informācijas, cik visā 18. Gadsimtā. Nu, nedēļā es pieļauju, ka tas apjoms, kāds tiek nopublicēts, ir izlasāms, tas nav ļoti daudz. Nu, kaut kāds 5-7 avīzes. Savukārt šobrīd vidēji ikdienas tiek izdot 1500 grāmatu, kas ir nu, tāds paprāvs daudzums un vairs nav cilvēkam, vienam cilvēkam sastrādājuma informācija. Un tas, ko es to gribēju teikt, to, ka mēs dzīvojam laikā, kad dati ir ļoti daudz, dati ir visur, mēs visi ražojam datus, mums visiem ir viedtelefoni, daļa no mums ir kaut ko postē, daļa no mums kaut kāds GPS koordināts kaut kur saglabā, skrienot varbūt mums ir ieslēgts kaut kāds tracking rīks, kas atkal kaut ko pieglabā, kaut kādas koordinātas un tā tālāk un tā tālāk. Respektīvi, tas viss saģenerē ļoti daudz tos datus un jā, ir prognoze, ka tie dati ies tikai strauji augšu uz augšu. Kā tas viss varētu izskatīties? Es esmu cilvēks, kas principā
praktiski nelieto Facebook. Man ir tikai profils, bet tā kā es zinu, ka ir opcija lejupielādēt savus datus, man bija interesanti apskatīties, kas tad Facebookam ir par mani kādu datu ievākt. Nu, es lejupielādēju tos failus, arhīvu viņu sagatavoju, es viņu lejupielādēju. Man bija pašam pārsteigams, ka Facebookam par mani ir veseli 100 megabaiti datu, pieņemot, ka es viņu tikpat kā nelietoju. Iekšā tur bija dažādas lietas, kas man likās pat ļoti interesantas. Tur bija visas reklāmas, kādas es jau kad esmu spiedis Facebookā. Facebook prāt, kurā kategorijā es iederos, kādas reklāmas man rādīt. Interesanti, ka es biju iekļauts video spēļu sadaļā, lai gan es tā nevarētu teikt, ka baigi aizrautos ar to. Protams, visas bildes, visi kontakti ar draugiem, viss, kas viņiem tur ir. Nu, interesants materiāls, ar ko strādāt un saprast, ko es gribu dot viņiem tālāk, ko nē. Es papētīju tālāk, šeit ir iespēja arī Facebookā arī mainīt privātumu iestatījumus un arī drošības iestatījumus. Starp citu, Facebookā arī ir iespējams ieslēgt divfaktoru autentifikāciju, tādējādi pasargājot savu kontu no dažādiem ļaundariem. Nu jā, un tad es pēc Facebook apskates sāku pētīt, kas tad tālāk notiek ar Google. Google ir līdzīgs tāds iestādījums, kur daudz mani dati glabājās. Google arī izrādes ir iespēja lejupielādēt datus par sevi. Un, arī tas ievērojums arhīvs bija, kas bija saglabāts pie Googles. Arī tur ir iespējams ieslēgt divfaktoru autentifikāciju, ko es arī ļoti rekomendētu darīt īpaši tiem, kam tur varbūt ir arī e-pasts. Man bija interesanti, ka Google izrādes ievāca par mani lokāciju, respektīvi, nezinu, apzināti, neapzināti, es laikam nebija atslēdzis GPS funkciju telefonam, kā rezultātā par mani bija kaut kādā pēdējo 3 gados, praktiski katru dienu punkti salikti kartē, kur es esmu braukājis pa pasauli, kur es esmu Latvijā bijis, kur es esmu bijis ārpus Latvijas un tā. Nu, pašam priekš sevis var būt interesanti, bet nevarētu teikt, ka es to baigi komfortabli jūtos. Nu jā, respektīvi tas, ko es gribēju teikt, to, ka iespējams jums vajag iziet cauri tiem privātumu iestatījumiem un saprast, ko jūs gribat, lai kas tiek vākts par jums un kas nē. Jā, tur bija visa meklēšanas vēsture, atrašanās vietu vēsture, kontakti, pārlūka vēsture un tā tālāk. Par datu drošību runājot, interesants incidents bija Sīrijā. Ziniet, ir tās sporta programmas, tā kā Endomondo un Garmins vēl, kas tur, kur ir treko jūsu GPS koordināts, un tad tur reiķina, cik daudz jūs esat sportojis, cik daudz kilometrus jūs esat noskrējis, un tā tālāk. Un tad ir cilvēki bijuši, kas ir tieši šā sportojuši, un beigās tas sporta programmas autors ir publiskojis visu to GPS koordināšu karti, un kā beigās izrādās, tuksnesī mēs pēkšņi redzam ASV armijas bāzes koordinātas un visas žogus un kā viņi ir kurskrējuši. Jā, liekas jautājums, kāpēc, lai tuksnesī kāds skrietu 90 grādu leņķī tādu kvadrātiņus. Tad tā ir Sīrijā atrodošā ASV armijas bāze. Un netīšām tā, principā, tiek nopludināta informācija. Un tad vēl viens interesants case arī par informāciju par bankas kartēm. Nofočējam savu bankas karti, super stilīgo, ieliekam internetā, parādā, redz, cik mūsu forša karte. Zīti paprasē, jā, forša, un kā, kas ir otrā pusē? Un cilvēks arī nekautrējās atbildēt. Un, protams, es varbūt ceru, ka tas bija joks no viņas puses, ka viņa atbildēja. Bet, jā, tas, ko es gribētu arī šajā brīdī uzsvērt, ka svarīgi ir domāt līdzi, ko mēs publiskojam. Un bankas karta visticamāk, ka nav viena no tām lietām, ko vajadzētu publiskot. Jā. Un tad pavisam nobeigumā par drošību runājot, ja mēs ar datoriem staigājam apkārt, tad esot pie kaut kāda tīkla, kas nav mūsu tīkls, būtu tomēr svarīgi pārslēgties uz public network tīklu, jo tādējādi datoru ugunsmūrs tiek pielāgots, lai viņš neuztver nekaut kādus
nepareizus signālus no apkārtējā tīkla, jūs esat kaut kādā publiskajā tīklā. Piemēram, šis arī ir publiskais tīkls. Jūs viņu nekontrolējat. Jo internets joprojām strādās public networkā. Nu, lūk, tad ir svarīgi pievērst uzmanību, lai lapas, kuras jūs apmeklējat, ir ar HTTPS. Īpaši svarīgi tas ir lapām, kurās jūs ievadiet savus lietotā vārdu un paroles. Piemēram, e-pasts, sociālie tīkli, bankas un tā tālāk. Ja tāds nav, tas efektīvi nozīmē, ja nav tas sabutiņš beigās, kas nozīmē kanāla šiferēšanu, tas efektīvi nozīmē, ka ļaundari, kas stāv starp jums un to lapu, ko jūs apmeklējat, var bātvēt datus, ko jūs sūtat. Tad, ja jūs sūtat savu lietotā vārdu un paroli, tad ļaundari var redzēt, kas ir tas, ko jūs ievadat, un kas ir tas, kas sūtās tālāk. Nu, sevis cienīgi iestādījumi, nu, kā piemēram bankas, nekad neeksistēs ar HTTP vienkārši. Tad viens no arī signāliem, ja jūs atverat vaļā savu bankas lapu, un pēkšņi tur vairs nav HTTPS, tad ziniet, ka tas ir fakes. Jā, par drošību IT jomām mēs arī varam runāt līdzībās ar ikdienas dzīvi, kad tas ir tieši tāpat, kā mēs ejot ārā no mājām, aizveram logus, uzliekam signalizāciju, aizslēdzam durvis. To, protams, var nedarīt un iespējams nekas arī negadīsies, bet labāk to ir izdarīt un tad vakarā, kad mēs atnākam mājās, mēs zinām, ka viss ir tieši tā, kā tas bija, kad mēs aizgājām prom. Līdzīgi ir arī ar drošību virtuālajā vidē. Daži piemēri, jā, par CEO fraud. Lielākais zaudējums ir laikam nepilns miljons. Pasaulē es pieļauju, ka tas ir stipri lielākas summas. Tad par šifrējošiem vīrusiem runājot. Pagājušā gada nogalē, kur bija pēdējais pēķa uzbrukums, ja nemaldos. Lielbritānija arī tika diezgan liels zaudējumi radīti. Gandrīz 20 tūkstoši ārstu vizītes atceltas, jo tā sistēma, kurā tas viss notika, pēkšņi pārstāja funkcionēt. Un, protams, lielākie zaudējumi, laikam, cik man zināms, ir tieši konteineru kompānijai Maersk, 300 miljoni. Diezgan liels tas arī šifrēšanas apjoms bija, respektīvi 4 tūkstoši serveri bija bojāti, 45 tūkstoši datori. Tā sistēma, kas tos zina, kurā vietā katrs konteiners atrodas un no kurienes viņš ir jāpārceļ uz kurienu un kurā brīdī jāiekrauj kuģi, tā sistēma vienkārši pārstāja funkcionēt, līdz ar to tie kuģi nefunkcionē uz kaut kādu brīdi. Ja nemaldos, viņiem kaut kādus pāris mēnešus bija tāds gandrīz vai kā dīkstāvi. Jā, tad ir zakšanas piemērs, kur ļaundari arī pieprasīja izpirkumu naudu, ko viņiem nesamaksāja. Par klientu zakšanu, klientu datu zakšanu. Tad arī tas ir jāsargā, un tas var būt nedaudz saistībā ar GDPR, klientu datus mīlēt un lolot. Nu jā, tas īsumā arī viss ir ceļt lapa, esi drošs un drošs internets, diezgan daudz dažādas informācijas saistībā ar tādu ikdienas lietotāju drošību. Jā, paldies jums. Jā, jautājumu lūdzu. Jā, tur pie tiem drošības iestatījumiem par ģeolokāciju, ko jūs minējāt. No personīgās pieredzes tika atslēgta ģeolokācija, pieņemsim, fotografijām, atrašanās vietām, nu, un Android telefonā. Un pēc tam, kad atnāca Android update, tas viss bija atkal saslēdzies atpakaļ. Par šito es arī biju dzirdējis, man pazīstams stāstīja, ka līdzīgi ir ar Google arī, kad izņem ārā visus tos ķeksīšus privātumu un pēc kaut kāda laika jāiet apakaļsās, un viņi atkal tur ir. Man ir jautājums, nu tāds gadījumā, ja tomēr nošifrējas dators, ko darīt? Tad ir ziepes. Nu, īstenībā varbūt cert kolēģi var palabot man, bet manuprāt, tur īsti tie dati nav atgūstami no šifrētajiem datiem. Var cerēt to, ka jums ir izveidots rezerves kopijas. Ja jums nav rezerves kopijas, tad sākam dzīvi no nulles. Maksāt, nemaksāt? Nemaksāt. Paldies jums par lekciju. Paldies. Mēs sagādājam jums nelielu dāvaniņu.